Re! Viss ēters ir te! Bet pēc noteiktajām sankcijām Krievijai un Baltkrievijai pretēji citām nozarēm pārtikas preču un to izēvielu importu īpatsvars no Krievijas un Baltkrievijas līdz šim nebija būtisks. Tomēr dažās preču grupās uzņēmējiem var nākties meklēt citus ražotājus. Turpina Zando Zobaloti. Pārtikas preču un lopkopības produkcijas ziņā Krievija un Baltkrievija Latvijā ir salīdzinoši nenozīmīgi importētāji. Ja mēs skatāmies importu pa valstīm, tad imports no Krievijas sastādīja 152 miljonus eiro, jeb 5,1%. Savukārt imports no Baltkrievijas bija 22 miljonu eiro, jeb 0,7%. Uzkrītoši visnozīmīgākā sadaļa pārtikas un lopkopības produkcijas apjomā, kas pērn no Krievijas ievesta Latvijā nepilnu 42 miljonu eiro apmērā, ir eļļas un tauki. Tie pagājušajā gadā sastādīja nepilnus 34% no kopējā Latvijā ievesto eļļu un tauku īpatsvara. Bet šā gada sākumā no Krievijas importēto eļļu īpatsvars pieauga pārsniedzot pusi no kopējā importēto eļļu īpatsvara. Pārsvarā runa ir par ķīmiski nepārveidotām rapšu, ripšu un sinepju eļļām. Visās pārējās pārtikas produktu grupās no Krievijas ievesto preču īpatsvars kopumā nav nozīmīgs. Vēl ievērojami mazāks pārtikas un dzīvnieku produkcijas apjoms pērn importēts no Baltkrievijas. Gatavās preces, tur ir žāvēti augļi, piemēram, ļoti daudz tējas, kas nāca no turienes. Produkti ir daudz, bet viņi nav būtiski, viņi nav importā, galīgi nav nozīmīgas Krievija, Baltkrievija un pārtikas preču importā. Nozarei nevajadzētu ciest ļoti būtiski, bet vienmēr tas prasa pārmaiņas, jo ir jau piem izstrādātas receptūras. Inguna Gulbe norāda, pilnīgi visās preču grupās ir atrodami aizstājēji, pat ja to atrašana un pielāgošana prasīs vairāk darba un izmaksu. Zando Zobalo, Daigars Kobiļevskis, Latvijas televīzija.